19. Martā Rīgas cirkā notika ugunsgrēks, un tā postījums apdrošinātāji pilnā apjomā atlīdzināt nevarēšot. Kādas šobrīd ir iespējas novērst ugunsgrēka sekas un rekonstruēt pamatīgi nolietotās cirka telpas? To jautāsim Rīgas cirka direktorei Lautai Lipinskai. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Sakiet, izstāstiet, lūdzu, kāda tad šobrīd ir situācija Rīgas cirkā? Nu, patreiz laužam, mazgājam un mēģinam sakārtot. Bet, nu, principā, nu kāda, cirks tāds pats, kāds viņš ir tāds, viņš ir to telpu, kur, to teritoriju, kura ir izdegusi, to skatītāji neredz tālās aizkulis. Pareizs viss ir nolietojies, vecs, bet mūžīgs. Jūs esat aprēķinājuši aptuvenos ugunsgrēka zaudējumus, tik minēts summa 35 tūkstoši eiro. Kādus remontdarbus būs jāveic, lai novērstu uguns postījumus? Nu, par cik ugunsgrēkā cieta vesels stāvs kopā kaut kur apie 600 kvadrātmetriem. Ja? Tas ir tiešā degusīta telpa, blakas telpas, visa telpa durvis nu, no karstuma, kas ir bojāts, un no sadūmošanas visi griezt sienas un no karstuma. Līdz ar to, tiešie bojājumi ir vecs durvis, vecs mēbeles, vecs novārds, sakot, vecs telpa pēc būtības. Ja? Tad šī gadījumā nu, tādā vairāk tālāk nevarēja dzīvot, nu, ja mēģina ir vienkārši remontēt ir jāliek līdzekļi, iekšā lai izremontētu. Vai cirkam ir līdzekļi, lai veikt remontdarbus? Nē, nu tādos apmēros, protams, ka nav. Nu, nebija tas tāds neplānotais, neplānotie izdevumi, jo mēs šajā stāvā, būtībā visā tajā mājā, mēs tos iekšējos tāds remontdarbs, tāds kosmētiskos remonts, tos mēs nu, tādā rindas kārtībā pa telpai lēnā garā tik, cik ir līdzekļi. Šobrīd par ugunsgrēka nodarītiem zaudējumiem Rīgas Jā. Cirka apdrošināšanas sabiedrība Gensadiga nevarēs izmaksāt pilnu zaudējumu summu, jo tas iemesls ir apdrošināšanas līgumā piemēroti zem apdrošināšanas nosacījumi. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka pat polis ir nav nopirkt par maksimālu to summu, cik ir vērtīga pat māja. Un līdz ar to ir gan tie paši riski, gan kopējais nu, summa griezt. Cik liela apjoma varēs kompensēt kompāniju? Nu, tā ir viņa darīšana, to viņa patreiz varēs. Bet nekādas indikācijas? Es domāju, tas nav. Nu, tas arī būs, bet tas ir, tā ir tikai maz daļiņa. Vai ir skaidrs, kas bija ugunsgrēka cēlonis? Ugunsdzēsēji mums aktu formātā nav vēl iesnieguši, tāteikt, mēs arī nevaram iedot tālāk neapdrošinātiem, tas jau patreiz viss ir nogaidīšanas rezultātā, bet, nu, cik tur saprotams, tur ir bijusi problēma ar elektrību, ar elektrības ar kontaktu. Vai tie ir bijuši veci vadi? Varētu būt ne veci vadi, bet tajā kontaktdašā varētu būt nu, sildītājs, vai viņš ir ieslēgts vai neieslēgts, tas nav manā kompetencijā patreiz. Vai iespējams arī, teiksim, kāda cirkā strādājošā vaina? Nu, ne tādā ziņā, tāpēc, ka cilvēks, kas tajā, kam tā telpa bija iedot, kurā viņš uzturējās, tas mums likās vispār viens no tādiem reāli klusiem, ideāliem cilvēkiem. Viņam gan dikti skumi sākās viss tas viesizrāžu periods te Latvijā, jo viņš ieradās uz starptautisko festivālu Zelta Kārls, un viņam viņš ir nu, solo klauns pēc profesijas, un festivāla pirmajā dienā, pirmajā klaunēdā, kad viņš izgāja manēžā, viņš zaudēja samaņu, viņam bija kaut kādas no, sirds problēmas. Nu, neveiksmīgs sākums, vai ne? Bet pēc būtības cilvēks ļoti talantīgs un ļoti nesmēķējoši, nedzeroši, tā teikt, absolūti pozitīvs. Runājot par Rīgas cirka ēku, speciālisti un arī mēs daudzreiz jau esam runājuši, ka agri vai vēl tā būs jāatjauno pilnā apmērā. Šobrīd to kavē ne tikai finanses, bet arī tiesvedības saistībā par zemes un ēkas īpašuma tiesībām. Vai varat izstāstīt, kāds šobrīd ir šo ilgušo tiesvedību progress un kad tās varētu noslēgties? Kad tas noslēgsies, to es nezinu, varbūt vienīgais arī ir ļoti svarīgi, kad cirks nu, tagad ar katru gadu vairāk varbūt tiek pamanīts, jo tāpēc, kad
20 gadu ilgstošs process, viņš, protams, ir degradējuši pašai ēkai un tai teritorijai, jo viņā neko reāli nevar uzsākt, jo vienmēr ir tas tūlīt pabeigsties un tūlīt sāksim. Ja? Nu, šī situācija vēl tagad ir tā tiesvedības, nu, tā formula, viņa ir bezgalīgi gara, tur vēl ir iespējas pārsūdzības, ir vēl un vēl un vēl. Līdz ar to, lai arī pašā pamatā viņa ir, nu, pozitīva valstī par labu, un viņi ir atzīt, ka tas ir valsts īpašums, bet, nu, pretenzijas ir, un galvenais tas šausmīgi lēnais, tas tā virzība. Vai ir bijuši signāli no valsts puses, ka valsts varētu atbalstīt ar finansējumu cirka ēkas sakārtošanai, vai tomēr būs jātiek pašiem saviem spēkiem galā? Nu, mēs jau esam valsts daļa, mēs esam valsts kapitāla sabiedrība, un mēs no... Šobrīd, lai nu kā, bet mēs arī, nu, kaut kā zinām, finansējumu daļu saņemam regulāro daļu. Mēs esam iesnieguši kultūras ministri apliestāms, jo nu, solīts ir, tāpēc, ka mums vienkārši tā ēka, viņa reāli ir jāiegulda tik un tā, vai ne? Vēl runājot par šiem notikumiem cirkā, šobrīd eksperti pēc kupolas logošanas ir atzinuši, ka kupols ir drošs un tomēr tam drīz vajadzīga rekonstrukcija. Kādi ir tie signāli, ko eksperti saka, cik ilgi kupols vēl būs drošs bez restaurācijas? Nu, eksperti nav dievs, un es arī ne. Ja? Jo ēka pēc būtības viņi ir ar to unikāli, kad viņi ir no labiem materiāliem ļoti racionāli uzbūvēt, un viņi kā ātri būvēt pagaidu celt, un tomēr jau 126 gadus reāli funkcionē. Ziniet, ar to nākotni, nu, kā jūs redzat, ēka prasa visu, viņa prasa konceptuāli visu ēkas rekonstrukciju, renovāciju un restaurāciju, ja, tās daļas. Tas ir tāds milzīgs kompleks. Tas, ko, nu, te ir izskanēja arī presē, zinu, ka, nu, ka jūs raudat to kupolu, ja, ka bail skatīties augšā, nu, nevajag baidīties, jo kupols ir, viņš ir atvērtāks, ja. Jo viņš ir atvērtāks, jo viņš ir caurspīdīgāks, jo viņā var redzēt, kas kur notiek. Un tāda ir standarta cirka uzbūve, ja? Jo viņš ir visiem drošāks. Māksliniekam drošams visiem, vai ne? Viņš ir redzams. Ja? Un es vienīgais varu ieteikt mūsu Latvijas iedzīvotājiem, kad jūs braukājat pa pasauli, tur, kur ir cirki, aiziet uz citiem cirkiem arī. Jo mums ir mazlietiņās, mums ir tāds mazais kompleks, ka mēs to savu cirku šitai zinām, viņš tur mums tāds ir, vai ne? Bet to cirku mākslu tādā, nu, tādā plašā kontekstā var būt, vajadzētu bišķi vairāk pavērot. Ja? Tad būtu salīdzinošais un tad būtu arī novērtējušais. Bet Rīgas cirks būs, izrādes notiks. Mēs ļoti ceram, jā, nu noteikti, jā, mēs tūlīt 16. aprīlī sākas mūsu tāds īs izrāžu posmiņš, jo 18. aprīlis ir vispasaules cirka diena, ko ir, nu, jau 6. gadu ir izsludinājusi Eiropas cirka asociācija, Pasaules cirka federācija, tas tāds liela cirka svētki, kur laikā reāli mēs pievēršam uzmanību to, ka cirks ir miljonu māksli, ir māksli visiem, visai ģimenei lieli un maziem. Nu, mēs šajā sakarā mēs radīsim izrādes, kurās mēs radīsim savus māksliniekus, savus lielos mazies dzīvniekus un akrobāts un vingrotājs, bet izrāde, kurā biežāk, vairāk nekā parastā izrādē mēs iesaistīsim skatītāju, mēs ļausim izmēģināt, ja? Mēs ļausim izmēģināt, mēs katram maziem skatītājiem apsolam sarkano klauna degunu, jo tā ir šī gada Eiropas cirka diena tāda kopējā tradīcija. Smaidošam nofotografēties, uztaisīt savu selfiju ar sarkanu degunu.